Re, viss ēters ir te! Latvijas futbola federācija svinēs savu simtgadi. Latvijas futbola federācija ir dibināta 1920. Gadā, bet rītdien notiks leģendu spēle pasaules leģendas pret Latvijas futbola leģendām un tādējādi arī atzīmējot un arī svinot Latvijas futbola simtgadi. Un šobrīd mums rīt panorāmā ir pievienojušies divi smagsvari Latvijas futbolā. Vadims Ļašenko, Latvijas futbola federācijas prezidents un Māris Verpakovskis, Latvijas futbola leģenda un kā Vairi Viķi Freiberg teiktu, zelta puisēns. Labrīt. Labrīt, labrīt. Leģendu spēle, tas ir kaut kas īpašs un varbūt vēl nebijis. Vadim, varbūt tu vari pastāstīt, kas šī par spēle būs un kas par leģendām rītdienas konto stadionā būs? Jā, nu, pirmkārt gribētos uztaisīt tādu īpašu dāvanu mūsu futbola saimai, ja, un tomēr tas izdevās, neskatoties uz to, ka tomēr laiki nav tik vienkārši sakarā ar Covid, ja, situāciju, bet tomēr paldies administrācijai, mēs visu operatīvi sakārtojam un izdarījam. Latvijā izdevās sarunāt tādu zvaigznes kā Figo, kā Nuno Gomes, Mari Palidzēja un Kevin Kurāņi, Maludā, Sergej Ignaševič un vēl būs zvaigznes. Māri, to laikam tie vārdi neko neizsaka, tas ir tāds domīgs. Nē, es klausos. Man prieks, ka kaut kas tāds notiks. Un, es pat šorīt sāku domāt, ka man liekas, ka tieši tai mūsu izlasē Euro 2004, kas tika, ka nekāds pasākums nekad nav rīkots. Un tad prieks, ka mēs varam savākties kopā un uzspēlēt. Tieši no federācijas puses netika rīkots. Tad prieks, ka arī mums ir atkal iemesls savākties un uzspēlēt kopā. Mums jau bija kopīgs treniņš un bija prieks atkal satikt visu, cik zin, gan rīz tur. Visi ieradīsies pilnā sastāvā, izņemot laikam, es nezinu, vai Astafjevs laikam vienīgais, jā, nevarēja, bet pārējie visi būs. Un, nu, protams, būs patīkami arī uzspēlēt tādas pasaules mēroga zvaigznēm. Un man ir izdevies tādos pasākumos jau piedalīties ne Latvijā un var pateikt, ka tā bauda spēlējot ar viņiem vai pret viņiem. Tās ir fantastisks sajūts, jo kā viņi redz laukumu, kā viņi pieskarās bumbai, kā viņi atdod piespēles un tehniskā brāļa tur vispār gan rīz nav. Tāpēc prieks, jā, ka sestdien būs tāda iespēja uzspēlēt atkal ar savējiem un pret pasaules mēroga zvaigznēm. Jūsu treneris būs Aleksandrs Starkovs, tas arī tas pats treneris, kurš arī kopā ar jums iespēja šo lielisko sasniegumu 2004. Gadā. Cik varbūt tie treniņi tagad ir smagi? Nu, tagad, protams, ka daudz vieglāk un var atļauties pajokot un var atļauties pateikt kaut ko pretī, ko kādreiz nedrīkst teikt. Tāpēc mēs jau smējāmies. Žēl, ka nu, jo Starkovs tur deva kaut kādas atlaides, gan iesildoties vai darot kaut kādas vingrinājumas. 10 gadus atpakaļ jūs tā neteicāt, to mēs nevarējām atļauties. Tagad mēs varam. Jā, mēs, godīgi sakot, domājam arī par formātu. Jā, un no sākuma bija vairākas idejas spēlēt divu puslaiku pa 30 minūtēm, bet tomēr redzot mūsu spēlētāju fizisku sagatavotību, pieņem lēmumu, ka spēlēsim pēc pilna. Divreiz pa 15. Divreiz pa 15. Nē, divreiz pa 45. Luis Figu, Portugāls un, var teikt, arī pasaules viens no leģendārākajiem spēlētājiem arī būs. Un viņš mums ir atsūtījis aicinājumu nākt uz šo spēli. Un šobrīd varētu mēs arī tad paskatīties, ko Luis Figu mums ir atsūtījis. Hello everyone, I'm Luis Figu and you are watching Rita Panorama. I welcome you to attend Legends match between many football stars of the world and Latvia tomorrow in Skonto Stadium. See you there. Jā, Luis Figo aicināja rītdien Skonto stadionā šo leģendu spēles starp pasaules un Latvijas futbola zvaigznēm. Ja godīgi, viņš nemaz nav mainījies, kā viņš ir spēlētāja karjerā izskatījās. Es domāju, būs arī, varbūt arī, ko pabrīnīties, ne? Es viņu esmu arī redzējis uz laukumu tagad vēl burtisko gadu atpakaļ vai divus. Un, tiešām viņš ir fantastiskā formā, un gan vizuāli, gan arī fiziskā. Tāpēc būs varbūt jāuzprast tā recepta, kā viņam ir izdevies tā saglabāties. Krekli izmars viņam M. Mūsu izlasējies šaubos, ja būs kāda mēģina. Nozīmīgs brīdis. Kāds varbūt kopumā Latvijas izlases sastāvs būs šajā spēlē? Mēs zinām, ka tomēr mēģināt to Euro 2004 komandu dabūt. Jā, bet plus papildu tām būs Aleksandrs Cauļa. Protams, viņš ir futbola leģenda. Maris Smirnovs. Aleksejs Višņikovs. Aleksejs Višņikovs, Viktors Dobricovs. Kas vēl, Mari? Liepājnieki Ivanovs, Kļāva Karlsons. Latvijas futbola valstsvienībā zinās spēlētāji ļoti. Jā.
un tiesnesis būs Kiras Vasaras no Grieķijas. Jā, kas arī ir slavenais tiesnesis, tāpēc izdevās savākt visu, kā teikt, un uztaisīt tādu dāvanu futbola līdzjūtajiem un faniem. Simtgadē kopumā Latvijas futbols varbūt šobrīd nepiedzīvo vieglākos laikus kopumā ar visām varbūt iesaistītajām peripētijām, bet kā kopumā vērtējat nu, šo lielo nogriezumu? Simts gadus tomēr vieno vecākajām sporta veidu federācijām Latvijā. Nu, tomēr mums ir ar ko liepoties. Jā, mums bija slavena Daugavas komanda, kur parādīja arī labu sniegumu un rezultātus. Mums ir labi rezultāti izlases kontekstā un, protams, 2004. Gads. Jā, jā, mēs šeit arī fonā redzam šos katrs, es nezinu, Māris, laikam viņus ir atskatījies, vai tas no viens no tiem svātiem, kurš īpaši varbūt šos arhīvu materiālus pēc tam mājās neskatās. Nebūšu, ne, no tiem, kas skatās, ja, no, ja kādreiz Latvijas televīzijā ir kāda filma vai spēles, ka bija Covid laikā atkārtotās spēles, tad jā, tā es paskatījos, bija interesanti, bet tā pats nemeklēju un neskatījos. Nu, šīs laikam ir brīdis, ko jābauda ar skaņu noteikti Aleksandrs Starkovs priecājas. tās par šo īstenībā žēl visvairāk un kadru. Mēs viņu atstrādājam tik rūpīgi pirmsspēles treniņā. Vārds svinīt. Un viņi jā, un neparādīja pilnu mūsu to momentu. Scenāriju, jā, kāds mums bija. Jā, un šeit ir šī atspēlēšanās pret Turciju, un arī šeit arī lidoja toreiz. Tiešām turku līdzjūtēji tik krasi reaģēja uz gūtajiem, precīzāk sakot, zaudētajiem vārtiem. Nu jā, viņi ar to ir slaveni, un ka viņi ir ļoti agresīvi noskaņoti, bet nu, kas visvairāk iespiedies atsmiņā, kad viņi pēc spēles mums aplaudēja, ka mēs gājām no laukuma prom un švilpi jau savējiem, nevis mums. Tagad, kad karjera ir jau nolikta otrā plānā un es arī pievērsties vairāk administratīvajam darbam, rītdienas spēle pret pasaules leģendām un atgriezties vecajā valstsvienības sastāvā, kādas emocijas varbūt šobrīd? Ir satraukums, tāds sportiskais satraukums? Ir tāds patīkams satraukums un tiešām jau mums bija otrdien treniņš un tās emocijas, ko tu saņem atkal satiekot visus. Dzirdot viņu balss uz laukumu un ka viņš tev saka kaut ko priekšā vai tieši otrādi tu viņam, nu tas, protams, ka tas ir ilgu gadus emocijas, kas tagad nāk atpakaļ, protams, ka viņas ir patīkamas. Kas man varbūt vēl ar ko šī spēle rūt īpaši, kad un kāpēc es gribu ļoti viņā piedalīties, jo man dēlam ir 8 gadi, kurš īsti tā neredzēja, kad es spēlēju, jo viņš bija vēl maziņš, kad es beidzu, viņam bija 2-3 gadiņi, viņš īsti neko neatcerās, viņš tagad tikai tur pa televizoru man noredzē. Meitiņai man 2 gadi un viņa vispār nav redzējusi, kā es spēlēju, nu tad man prieks, ka viņa varēs redzēt tēti kā laukumā un saprast, ko tad tētis vispār ir darījis. Un ko tētis varēs rītdien, vismaz pats gribēt rītdien laukumā parādīt? Nav nekāda tāda ambīcija un mērķi. Kāds izspēlētas kombinācijas, lai atkārtot, nezinu, gūtos vārtus? Nē, tiešām tas ir tas, ka ot, iziet ar tiem džekiem atkal vienā laukumā, dalīt viņiem ģertu un tās emocijas uz laukumu arī. Un arī es saprotu, ka pēc spēles būs mums pasākums, tāpēc vairāk patīkam, ka satiksim viņus visus, uzspēlēsim pret pasaules mēroga zvaigznēm. Un ceru, ka arī līdzjutēji atnāks un paskatīsies un atbalstīs un, protams, tās. Tieši skatītāji priekšā spēlēt, tas jau ir atkal aizmirst. Šobrīd vēģi rada šo fanu troksni, bet Skontā stadionā noteikti būs līdzjūtai, kas varbūt pat skaļāk būs. Es papildināšu ar to, ka mums vajag obligāti radīt arī mūsu jaunai pauzei par to, ka mums ir tomēr ar ko liepoties, mums ir futbolisti ar vesturē, mums ir sava vestura, futbola vestura, mums ir zvaigznes arī. Un es gribēju tos, lai nebūtu tā, ka viņi nezina, kas ir Mari Verpakovski vai Igars Stepanas vai Valentīns Labaņovs. Tomēr viņi kaut ko esi sasnieguši un viņi ir zvaigznes. Ja? Un es gribētu, lai visiem būtu sapratams, ka mums ir sava vesturē un viņu vajag cenīt. Māri, tieši ir varbūt labs jautājums paturpinājums. Vai jūtat, ka savu potenciālu kā piemēri esat izmantojuši vai vismaz nu, uz to pusi esat gājuši? Nu, tu domā tieši par to, kad pēc karjeras? Jā, pēc karjeras jaunie jūs uzlūkojot. Hokejisti dažkārt par to varbūt runā, ka daži pēc jaunie hokejisti nu, treniņos viņus pat neatpazīst, un tad ir jāstāst, kas ir Kerši, kas ir Ignaķos. Nu, tagad diezgan saprotam, ka neatpazīst, jo tas tomēr jau bija 17 gadu atpakaļ, un skaidrs, ka tur tagad jaunā paudze vispār nebija piedzimus, kad mēs spēlējām fināla turnīrā, bet es uzskatu, ka varēja vairāk izmantot to potenciālu tiešām, tīpaši, kad vēl
mēs, kad jaunie vēl mūs atcerējās un tiešām, ka viņi paši vēl skatījās, ka uzskat, ka varēja vairāk to potenciālu izmantot, jo tiešām nu, nebija nekāda tā daudz pasākumu, kur mēs tieši tā izlas. Es nezinu, vai braukāt pa sportskolām vai braukāt uz kaut kādiem tādiem mačiem, kā šis. Jūs vēl bijāt aizņemt arī klubos? Bijām aizņemt. Tas, protams, ka ir grūti, tas nav vienkārši uzrīkot, bet to var, kā arī šī spēle to pierāda, ka ir iespējams to uzrīkot. Protams, tagad ir vieglāk, kad naudz jau ir beiguši, bet jebkurā gadījumā to potenciāli, es domāju, ka noteikti vajadzēja mums vairāk izmantot. Cik daudz varbūt, Vadim, tu sagaidi, ka būs šī sportiskā puse un cik varbūt, nu kā jau varbūt šādās futbola spēlēs ir tā, ka varbūt fiziskais kontakts nav tik izteikts un vairāk varbūt savā starpā kaut kādā dālēšanās? Es teikšu, protams, tas ir tas salīdiešanas pasākums jāpriekš visiem un vairāki no tiem zvaigznēm, kas atlidos, viņi spēlēšu kaut kur ar mūsiem spēlētājiem. Jā. Un tas ir tā, kā teikt, paldies mūsiem spēlētājiem, treneriem un visiem treneru štabam un visiem futbolistiem. Bet es redzu arī to treniņu procesu, treniņu, kad bija otrdiena, jā, un viņi ir malāči. Es domāju, ka būs labs futbols, interesants futbols, aizraujošs un būs daudz vārdus, zinot mūsu vārdsargus un, un uzbrucējus, protams. Jā, un no tās puses būs gan Luis Figo, Kevin Kurani, Nuno Gomes, Luis Saha, kur spēlē Manchester United. Es domāju, būs fantastiska cīņa un spēle. Māris, tomēr sāku redzēt to Latvijas. Jā, nu uzvārdi skaļi nekas, bet mums arī ir Zemlīnskas un Stepanos, tā kā un Kalinko, gan jau viņi noturēs viņus un viss būs kārtībā. Bet es arī, es domāju, sagaidu interesantu spēli un ar daudz vārtiem par to intensitāti. Es nevaru garantēt, ja, ka viņi būs augstākā līmenī, bet nu, centīsimies atdot visu spēks un turēt, lai līdzatējiem ir interesanti no pirmās līdz pēdējiem minūtēm. Citējot Antoliju Kreipānu, kurš komentēja Latvijas un Turcijas spēli otro spēli, kas arī ļāva iekļūt Eiropas čempionātā, vai spējat nocēt, kas notiks Skonto stadionā rītdien? Visa informācija par biļetēm ir Futbola federācijas mājaslapā. Attiecīgi rītdien, tad, lai līdzotējiem ir pieejams ar COVID-19 certifikātu. Jā. Veiksmīgi jums aizvadīt bez traumām šo spēli. Tas būs ļoti svarīgi, jā. Paldies. Tā kā paldies, vīri, ka atnācāt. Un, tad, lai, nu, pasaules zvaigznēm izdodas arī iekost. Neskatoties to, ko varbūt, zin kā, viņi varbūt mēģinās sevi pietaupīt, bet neļaujiet viņam varbūt jūs apspēlēt. Turēsim. Jā, paldies, Elis. Paldies. Rītdienē Latvijas leģendu spēle un pret pasaules leģendām Skonto stadionā, un tā būs ļoti īpaša. Luis Figo, Maldā, kur Aņi ir ļoti plašs un zvaigžņots sastāvs, vērtīga spēle un, protams, Latvijas futbola simtgadi tikai tagad ieskrienās, bet šobrīd īsa atelpas pauze un tad jau atgriežamies rīt panorāmā.